patīk policija, man patīk tas tas viss, teiksim, tā godība, tas kārtīgums, pareizums, kas saistās ar to visu. Nu, kad varētu viņi kaut kādā brīdī atgriezties. Nu, kad viņi pieļauj par tā domu, teiksim, un ja tu tajā brīdī sāc par to domāt, tas nozīmē, ka jau ir tiešām, nu, kaut kas jau... Kaut kādas iestrādes jau ir. Tā jau droši vien, kad ir paši mars skaidrs, ko es gribu, es ar tā savu nebeidzamo maksimālismu. Nu, kāpēc vispār ieminējos par šito? Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji, sporta studijas aizkulises atkal pie jums ciemos, un šoreiz pie mums ciemos ir vīrs, kuram šķiet, ka patīk agri celties, jo pulkstenis ir 8:30 no rīta, kad mēs ierakstam šo te raidījumu. Kristaps Apariots man pretī visu laiku titulētākais Latvijas kamaniņu braucējs, skaitot visas medaļas un panākumus, ko tu, Kristaps, esi izcīnījis. Nu, neviens īsti ar tevi sacensties nevar. Kas tu esi? 8:30, tā bija tava vēlme tik agri sākt. Esi rīta cilvēks vai tomēr patīk ilgāk pagulēt varbūt? Labrīt, Andri. Jā, tu pareizi saki, ir diezgan agri šorīt. Netipiski man ir sanācis pie tevi satikt Rīgā šajā agrajā rītā. Tas tikai tāpēc, kad kā jau es smējos, nu, kad beidzot esam atbraukuši atpakaļ no ārzemēm, vairs nav, kas tev paburo, vairs nav, kas saklāja gultā vietā, vai ne, tas atkal mājās izmest no laivas, un kaut kā ir tās lietas, kas ir vēl jāizdara, un tev rauj uz visām pusēm, pieņemsim, tas pats, kāpēc es esmu šeit šorīt. Un es saprotu, ka ir baigi daudz vēl visu kaut kas, ko darīt, un tad tā diena jāsāk ātrāk. Kristāri, tad, kad tu ienāci lielajā komandā vēl būdams 11 gadnieks, tad nu, par tevi bija tādi šausmīgi interesanti stāsti, ka komandas sapulci paredzētu 9 no rīta, nu, tu bierīgi ieradīsies 9:20, ja, pilnīgi bez nekādām problēmām. Nu, tā, ka kāds uz tevi paskatās, bet tu tā nesaprašanā, nu, kā tagad ir, nu, tu tur vari sev saņemt rokās tādu disciplīnu vairāk ieviest un nu, laicīgi varbūt pamosties? Nu, tu pareizā virzētnā ej tagad, bet kaut kā, nu, tik traki nebija, man gribētos tā teikt. Jā, tagad vēl šad un tad kāds pasmējās par to, atceroties tos laikus. Bet, jā, nu, kādreiz bija tās sanācis, citreiz vispār nebija ieradies, varbūt tās... Bija vienkārši aizmirsts. Nu, kaut kā, jā, nu, zini, tajā vecumā, kaut kādā, cik man bija gadi, 18, 17, 18, droši vien, kad... Un tad, droši vien, kad katrs jau... savā ziņā kaut kādā līmenī lidinās pa mākoņiem tajā vecumā. Un, nu, kaut kā tā arī man sanāca. Un, nu, jā, nu, kaut kā varbūt tās viegli prātīgi ņēma lietas, kā saka, neiespringa varbūt tās uz kaut ko. Un tas bija kaut kā iegājies man tāds tipiskais variants priekš manis. Un tā arī bija tajā pašā sportā, pieņemsim, viegla, ar vieglu tādu domu, vieglu prātu gāju to startu un kaut kā... Bet tas strādā, jācīm redzot. Skatoties tavus rezultātus. Jā, es tagad domāju, kā tas par strādā, jo kaut kā sanāca. Tā kā, teiksim, tā no angļu valodas tādā flovā laidu vienkārši. Un kaut kādu laiku tas viss strādāja. Un citreiz es pieķeru arī pie domas, kad gribētos atkal tā kaut kā pamēģināt. Bet, nu, es saprotu, ka jau ka vairs tā īsti nevar līdz galam. Tagad tu esi mazliet pamainījies, tās nopietnāks kļuvis, vai varbūt tas status, ka tu tomēr esi Latvijas kamariņu sporta izlases līderis, nu, ka tev tomēr ir mazliet jārāda piemērs pārējiem, un arī jaunie cilvēki, arī, kas tagad jau jaunāk pat tevi ir ienākuši komandā, ka tomēr nu, nevar tik varbūt tādā flovā, kā tu teici, tādā vieglprātībā visam pieiet. Kaut kā gribētos pat domāt, ka līdz galam pilnīgi nopietns es vēl joprojām neesmu, bet, nu... Jā, nu, grūti pateikt, tāds interesants jautājums. Tā nopietnība, protams, ir, kā tu teici, līdz ar to atbildības sajūta atnākus un tā tālāk, bet kaut kā jau, manuprāt, jebkurš cilvēks saglabā kaut kādā mērā to savu to nenopietnību un kāds tas cilvēks ir, tāds viņš ir droši vien. Un, bet jā, nu, ir, kā tu teici, tas... Latiņas esmu augsts, diezgan uzlicis, teiksim, priekš Latvijas mērogu un kā tu pieminēji to tituliem bagāto sportistu, labo, teiksim, kamaniņu kontekstā, tad tas citreiz tāds doms arī iešaujas prātā un tad es kaut kā atceros par to, un tad es saprotu, ka kāpēc jau 25 gados cilvēkam jau nedaudz ir mati uz galas parādījušies. Bet es tev mazliet arī saprotu, ņemot vērā to, kāds jums tas režīms ir sezonā, ja?
Nu, tad visu laiku tā nopietni to visu uztvert ar to visu rutīnu, kas jums ir sportistiem, ka visu laiku viens un tas pats jādara, visu laiku viens un tas pats jādara, jābūt tam visam pa plauktiņiem. Nu, nevar taču visu laiku būt tādā nu, taisnvirzienu domāšanā. Kaut kur taču ir jāpaiet mazliet nu, citādāk uz kaut kādu posmu, varbūt uz kaut kādu sacensību, nu, mazliet lai atiet no tā visu. Nu, man jau ar tāpat liekas, tā kā tu saki tagad, jo... Nu, cik tu var būt, teiksim, tādā, nu, tā sezona gara, un tu nevari, manuprāt, emocionāli noturēt visu laiku to kaut kādu saspringumu, iespringumu un tādu nopietnu skatu, un kā lai saka, tā kā, nu, kaut kādi ir, nu, teiksim, es personīgi pa sevi saku, kad es nezinu, kā citi dar, un es, teiksim, mēģinu kaut kādus, atbrīvojot to kaut kā savu galvu, No visa tā sporta kaut kādā brīdī, tad, kad es to jūtu, ka tas ir nepieciešams. Teiksim, mums ir starp sacensībām, mums ir svētdien beidzās mači, pirmdien ir iedod mums brīvdienu, otrdien mums arī ir tāds nedaudz brīvāks, vieglāks treniņš, un trešdien atkal sākās tie oficiālie braucieni, un pa tām kaut kādām dienām es kaut kā cenšos varbūt, ja ir iespēja, kaut kādas citas aktivitātes atrast, un teiksim, varbūt tās kaut kādā mērā, atslēgties no tā sava tā pamatdarba, vai ne, kā mēs sakam. Un, nu, tur ir tas, tā māksla meklē to balansu it visā. Un, nu, manuprāt, tas ir tas, kas šo sezonu man ir diezgan labi paticis, tā kā par sevi runājot. Un es jau kaut kad džekiem, komandas džekiem nesen smējos, kad it kā 6 nedēļas esam prom, bet tā sajūta, kad nu, it kā gribās mājās ar domām, jau es, protams, ir jau nedaudz tāds, Bez uznācis un galvu sāk jau pagurt no visām viesnīcām braukāšanas un tā tālāk. Bet kaut kā pat tā sajūta no otras puses ir tāda, kad es kārtīgi ieskrējies un uzņēmis jau tādu foršu ritmu, un tad varētu tā kā vēl tās 6 nedēļas tā kā maukt. Mm-hmm. Ko tu vēl dari tajā pirmdienā, otrdienā? Kādas ir tās lietas tev ārpus kamariņa sporta? Noteikti, kad izguļos. Tas ir tāds pirmais, nu, kad es vienmēr atceros, ka man jau tā gulēšana sākās pēc mačiem, man vienmēr ir tas, kad es atbraucu mājās, pieņemsim, no sacensībām uz viesnīcu. Man, es nezinu, kāpēc, es kaut kā šo zonu īpaši to esmu izjūts, kad pirmais, ko gribas izdarīt, tas ir kāds 2 stundas pagulēt obligāti. Nu, neko citu nevajag. Kaut kā tāda galva tāda interesanta, tāda dūla, teiksim tā. Nu, tad es saprotu, sāku domāt, kāpēc tas tā varētu būt. Un tad, nu, īsti nezinu, kāpēc tā, bet droši vien jau, kad tas sacensība, viss ritms, režīms un tā sacensība... Jā, bet saki jau arī pretēji, kad nu, pēc sacensībām tev tas sajūtas adrenalīns ir tik ļoti, ka tu pat nevar aizmigt. Ļoti daudz sportisti ir stāstījuši, ka tur līdz 3-4 naktī mokās vienkārši, lai vispār aizmigtu. Ja? Tad tu esi kaut tāds, ka tu atbrauc un tev ir tāds tukšums, ka tu vienkārši izslēdzies? Neteiksim, ka izslēdzos, bet nu, man jau pa dzīvi tā, ka es varu gulēt jebkuru un jebkādu un jebkurā laikā. Un man nebūs problēmas aizmigt. Spilgs piemērs ir Gīns Bērziņš, kuram atkal viņš ir pretstats man. Un, mēs, teiksim, esam labi čomi, labi draugi, bet vienā istabā mēs kopā nevaram teiksim, dzīvot. Nu, varam, bet tas ir līdz kaut kādam brīdim. Jo, cik es esmu dzirdējis, tad gan jau, ka viņš melo, bet es citreiz iekrācos naktī, ja? Un kaut kā, jā, nu tad tas pat viņam, teiksim, traucē. Kaut, nu, skaidrs, ka tas traucē, bet nu, citreiz viņš man mieri, nē, Kristāri, viss kārtībā, šonakt nekrāc, un es vienkārši nevarēju aizmigt no pulkstuņa tikšķoņas, pieņemsim, ja? Tad mūs saliek tā, ka atsevišķi mēs esam. Bet jā, nu, atkal runājot par tām sacensībām, man pirmais ir pagulēt. Tas ir tā, ka vienkārši tāds tiešām, kā tu teici, tas tukšums ir iemeties gan galvā, gan ķermenī, jo, nu, droši vien, kad tā sacensība diena kaut kā tevi izsūts, grūti pateikt, jo vienkārši tā galva kaut kādā brīdī ir, tu saproti, ka viņa ir, nu, tā kā es teicu, dūla apmēram tā, vai ne? Un tu tā kā, droši vien, sāc domāt, ka tiešām tā sacensība diena tev nu, liek būt tādā pilnā fokusā uz, teiksim, uz tām 3 stundām, tā, ka tā tajā pilnajā koncentrācijā. Un tu tā kā tiešām tā, nu, kad, tā kā, nu, man tā sajūta tādas interesantas priekšējās, bet, nu, labi, tas tā ir man tādas uzdzēšanās. Tā kā... A kā tu labāk gulēji pēc pasaules čempionātā, pēc sprinta sacensībām, kad bija pirmajā trīniekā vai pēc pamata sacensībām, kad palika bez rezultāta? Labs jautājums. Šogad kaut kā, nu jā, nu, es esmu sācis domāt, ka jā, nu, pasaules čempionāts, tur svarīgākais starts, vai ne,
noliek uz acīm, kā mēs sakam. Nu, dzīve jau neapstājās. Man bija tāds teiciens kaut kādu gadu atpakaļ sezonā, ko es kaut kā izpļauju, ka nav jau pasaules gals. Nu. Un, es saprotu, ka dzīve ar to nebeidzās un nu, nāks vēl nākošais čempionāts. Nu, kā arī Mārtiņš Rubens man pienāca klāt pēc starta un teica, nu, tā tad nebija nopelnījis droši vien. Kad kaut kādā brīdī kaut kur mēs bijām iebuksējuši un kaut ko es nepareizi biju varbūt tos darījis. Kā bija gulēšana? Nu, tas bija no tāda filozofiskā varbūt tās viedokļa, ja, bet jo treniņos diezgan labi gāja. Nu, tu visur tev labi gāji, tur ļoti skaisti izskatījās pēc tiem visiem kontrola laikiem. Nu, tiešām, un arī tas pats brauciens bija no reāls pirmo vietu gāja. Nu. Nu, jā, tajā brīdī mēs nekad neuzināsim, droši vien, kā būtu bijis, ja būtu tic līdz finišam, bet līdz tam brīdim jutos ļoti forši, ļoti ērti, stabili un nekas neliecināja par to, ka kaut kas tāds varētu vispār nu, notikt. Un ja es pieņemsim atceros, es par to vairs tā nedomāju, bet ja es tā atceros, atminos to, tad vēl joprojām īsti nesaprotu, kas notika. Kaut kā, nu tiešām, tā nevainīga situācija uz līdzenas vietas un jā. Pirmdien tu paguli ilgāk, mēģini izgulēties, nu, tālāk diena pienākas pirmdiena, kas ir tava pirmā brīvdiena, pēc tam vēl otrdien tāda pusbrīva jums sanāk. Jā. Ko tu mēģini izdarīt? Nu, mums atkal bija, es nezinu, kauns teikt, mums bija tāds iegājies jau atkal caur tādu smiešanos, kad teiksim, tik reizi, cik es šogad esmu bijis kaut kādās pirtīs, kaut kur, nu, teiksim, atpūtēs tā vai ne, un basainos, tik es droši vien, kad visa gada laikā pēc sezonas vairs nesavāc. Tā kā, nu, tas mums bija tāds, nu, topā pirts, basains, kaut kas tāds, nu, ja ir iespēja, teiksim, viesnīcā, bet Oberhofā mēs braucām, tur ir akvaparks arī un kaut kādas trubas un tāds spā kompleks, tā kā, tad mēs vismaz brīvo dienu varējām izmantot tādā veidā. Bet, nu, teiksim, ar komandas fizioterapeitu Edvīnu Lešenkovu es sacensties nevarētu. Kaut kad pēdējā nedēļa bija, man liekas, tāda, kad 5 no 5 apmēram. 5 dienas nedēļā, 5 dienas pirtī. Un, nu, bet, nu, tā jau ir. Nu, ja jau nedaudz brīvāks, tad no darba un ir iespēja, kāpēc gan neizmantot. Nu, brīvās dienas Amerikas posmos es skatos, ka jūs parasti tur mēģināt izmantot to brīdi, ja ir laikplasīt kaut kur New York sapriņķī, mēģināt aizbraukt uz kādu NBA, NHL spēli. Cik tev ir sanācis un kādas varbūt ir tās emocijas un nu, kā tur vispār izskatās tur uz vietas? Jā, nu tas ir tāds Amerikas šarms droši vien, kad tu atbrauc, kā lai saku. Jāgrāk uz Ameriku aizbrauc un viss gāja uz McDonald's, ka Latvijā vēl nebija. Ja tagad visi iet uz tādu profesionālo lielo sportu, vai ne? Nu jā, meklē kaut kādā mērā droši vien tās interesantās lietas, ko piedāvā pieņemsim no Amerika. Ne? Un tā arī sanāca, kad mēs teiksim, izmantojām to, tas, Amerikas to šarmu, ja, ko tas piedāvā. Es atceros pagājuši, kad mēs bijām parkstījā, jūtā, tur nu, 20 minūšu braucens un tu esi NBA spēlē un tieši sagadījās, ka bija mājas spēle, bet mēs kaut kā nobremzējām un neaizbraucām. Nu, tur citreiz pārklājās tie treniņi, teiksim, vakarā spēle un no rīta treniņš un kā man jāpaspēja tur sagatavot, sataisīt un kaut kā tā, bet šogad jā, mums bija forša iespēja, mēs aizbraucām uz, mēs bijām Vislera strasē, mēs aizbraucām uz Vancouver, pastījāmies Vancouver Canucks spēli pret Tampa Bay Lightning. Un bija baigi interesanti tās sajūtas tādas superīgas. Tās pirmkārt tās arēnas jau ir tādas, nu, priekš, teiksim, salīdzinoši tas, kas ir redzēts Eiropā, nu, Latviju vispār, teiksim, nekas tāds droši vien, kad nu, mums šķiet arēna Rīga liela, bet nu tie jā. Ir nepilni 10 tūkstoši, jā. Jā, nu tā tur ir 17 jā, 20 tūkstoši. Jā, tieši tā. Un tas jau tu ienāc iekšā un tev tu tā kā tādā, nu, kosmosā apmēram tā kā tāda balkona rindās augšā, lai viss tad iespaidīgi diezgan. Un, nu jā, tad mēs Teodors, gan man liekas, jūs neredzējāt. Teodors bija vēl savainots tajā laikā, redzējām. Bija? Jau atpakaļ? Jā, tas bija, kas tas bija pa datumu? Nu labi, nav svarīgi, bet bija. Un tā bija kā reiz tā spēle, tā ka viņi spēlēja tajās savās signature formās. Jā. Viņiem bija melnas tādas kaut kādas indiāņu veidīgās. Un tas bija vecās formas. Vecās formas, jā. Un tur bija tāds, jā. Un bija interesanti tas, kad tur visi tie fanu, tie veikali, un mēs tur, protams, ejam tur plašām acīm, skatāmies tur, ko tur var iegādāties, un tā, visu to fanu atribūtiku, un starp citu, tāds interesants fakts, tur bija Šilovu tie kājsargi un ķērājcimts, kur var iegādāties. Man liekas, ka tas bija kaut kādi $1000 varētu būt, kājsargs varēja. Nu, tas diezgan normāli, ja ņemot vērā to, kad
spēlējis NHL spēlētājs, vai ne? Nu, teiksim, viņš bija aizsūtīts tālāk uz farm klubu, cik es saprotu, tas ir 50 km no Vancouveras, un, un tad kaut kādā veidā tur, nu, droši vien, ka negrib izbraukt uz to, kad kāds viņu nesājas, uz, tāds uzvārds, vai ne, tāds diezgan pazīstams, tad, bet, nu jā, interesants, tas bija tāda lieta, ka tur dažādi spēlētāji, tur nūjas, cimdus un ko tik vēl nē, slīdas, bet tās bija bez asmeņiem, laikam, cik es atceros. Jā, asmeņiem mainām, tagad viņi tur nomaina 5 sekundes. Jā, tad es atceros, vienā tajā fanu veikliņā es piegāju pie tā, tur tā cilvēks, kas uzvalciņā staigā, tur piedāvā, tur savu laipnību, tur kaut ko iegādāties, un es viņam saku, ka mēs esam tā kā no Latvijas, mēs šeit esam atbraukuši pasaules kausu Kamniņa sportā, tā mazliet ne pa tēmu, bet nu, atbraucām, par cik ir iespēja atbraucām pastīties hokeja spēli. Prosim, vai ir Bļugara krēkals? Nu, nav Bļugara krēkals. Nu, bet tas bija pirms, es to pajautāju, pirms es izstāstīju to, ka mēs esam tur tas un tas, tur sportisti, jā. Nu, labi, ja jūs gribat, es jums varu davūt viņu. Tā kā, nu, beigās? Nu, mēs tā, vairāk vai mazāk intereses vadīt pajautājām, bet beigās mēs neiegādājāmies. Bet, nu, fakts tāds, ka tu kaut ko, tā kā, teiksim, pastāst par sevi, un tad uzreiz... Mainās uzreiz attieksmi. Nu, kaut kas tāds apmēram, jā. Mums kolēģis divas reiznieks, ka mūsu kolēģi aizbrauca uz pasaules čempionātu hokejā uz Somiju, tad viņam pirmais jautājums bija, cik maksā alus Somijas arēnā? Cik maksā Vancouveras arēnā alus? $20. $20? $20. Nu, jā. Puslitrīgais aliņš, $20. Somijā bija 9 Tad mēs tā izdomājām, ka tad mēs apgriezāmies un tā, nu... Paņēmām burgerīti. Roka neceļās. nu, kaut ko, zikā, vajadzēja paņemt, bet mēs tikai palikām pie burgerīšu un, ja jau atbraukuši, tad jau, nu, vajag kaut ko, kas tā pa hokejas skatīšanās, kaut kas jau jāpadara. Jā, bet šī arī tāda interesanta lieta, ko tev sniedz sports, kad tu tomēr esi spiests ceļot apkārt pa Eiropu, arī uz Ameriku, arī tur Koreju pa laikam parādās, ka tu redzi to plašo pasauli. Nu, tādā civilajā dzīvē, ja tu nebūtu izvēlējies sports, kādreiz aizbraukt uz tādu Koreju? Uz Japānu un tā tālāk. Paliekot nedaudz pie tās pašas Amerikas, ja nebūtu hokeja spēles vai kaut kas tāds, visdrīzāk, kad es tajā savā viesnīcā nosēdātu. Gan jau, ka nu, varbūt aizētu pastaigāt. Es kaut kā neesmu tas, kas tāds aktīvais uz tādu kaut kādu braukāšanu apkārt tur tiem kilometriem, tur entajiem un kaut kā tā. Nu, man patīk, es pieņemsim uzskatu to, kad es kārtīgi atdodos tam Kamniņa sportam, tad es arī varu citreiz izmantot kādu dienu, nedarot pilnīgi neko un kaut kā tā ir iegājies, varbūt, nu, nezinu, kā lai saka labāk, nu, kad, ja jau tu esi tā kā aizbraucis, tad, nu, vienmēr tā doma, ka nākošu gadu atbrauks vēlreiz, aiznākošu gadu vēlreiz, un tad jau varbūt kaut ko ap, nu, vienmēr jau būs tā iespēja kaut kādu laiku vēl uz priekšu. Tā kā, nu, ko tu man jautāji iepriekš? Nē, es saku, ka tev to iespēju dod sports aizbraukt uz tām valstīm. Tu ikdienā, es nezinu, jā, pa Koreju, jā, tu kādreiz uz Koreju aizbraukt, uz Ķīnu tu kādreiz aizbraukt, ja, kur notiek gan olimpiāda, gan pasaules kausa posma. Droši vien jau, ka nē, vai ne? Nu, visdrīzāk, ka nē. Bet, nu, kas zina, nu, nekad jau neko nevar zināt, droši vien, ka varbūt pienāk tāds brīdis, kad gribas mesties kaut kādos piedzīvojumos iekšā un kaut ko apceļot tur, to pašu Koreju, Ķīnu, vai ne? Kaut gan es īsti neatceros, kā bija tur Korejā, bet, nu... Neatceries, gaņo, tas tikko bija. No 18. gads. Nu jā, nu cik tad tas ir? Nu jā, nu... Nu, kaut kā līdzīgi kā Ķīnā, droši vien, jāsaka tā. Augsti bija, vai ne? Bija baigi augsti, jā. Nu, tas bija tāds tiešām, tas augstums bija un vējuši vēl pie tam, un tad vispār tā kā līdz kaulam. Jums smiltis trasē toreiz Korejā nepūta? Atceros, ka kalnas labošanā bija liels problēmas, ka tas vējš bija un smiltis pūta trasē un tās visas slēpes pēc viena brauciena jau bija, nu, jāpārtais viss. Jums tās slietas tur bija vēl skrupulozāk jātīra? Kaut ko tādus atceros, jā, par tām slēpēm, kad tā pateic, bet par kamenām es īsti neatminos kaut ko tādu. Nebija. Un, protams, tas ir tāds, nu, tu jau rēķinās, kad tās slietas būs jātais un tā kā, nu, tas ir tāds, nu, kā lai labāk pasaka tāds, nu, tā ir un viss. Tu zini, nu, standarta rutīna. Standarta rutīna, jā. Tu zini, ka tev tās kamandas būs jāsagatavo starp treniņiem, tā, lai tu būtu gatavs un teiksim, lai tu varētu redzēt to savu maksimālo potenciālu uz to mirkli, kas ir trasē, ko teiksim, tās tendences iezīmē, vai ne? Un, nu, protams, tu jau var to nedarīt, bet tu jau kaut kādā ziņā sev ar to ierēps, varbūt tās, nu.
Kristēri, jums pirmā pauze sezonā bija uz Ziemassvētkiem. Es atceros, ka es aizbraucu, es vēl iepriekšējā dienā piezvanīju izlases trenerim Danielam Fogalim, pateicu, ka jā, nu, jau brīdināja laiks, ka gribēšu Kristēru nointervēt. Tad tālāk es atbraucu, bāc, un Kristēri nemaz nav. Un Daniels saka, ai, viņi šodien no rīta izsauc uz policiju. Es tā, ko tad Kristērs sastrādājis? Un tad es atcerējos, nu, protams, tu taču policijā esi. Kas tu esi policijā? Jā, un uz cietumu nevajadzēja dot. Arī darbā nevajadzēja vēl doties, bet jā, ir tāda lieta, es esmu, teikt tā, man tāda, tāds vienu dienu es atceros sevi, man uznāca tāds dzīves aicinājums. Es gribētu kļūt par policistu. Es pat godīgi nezinu, no kurienes man tas tā bija, bet es ticu, ka tas, ja es nezinu, kāpēc tā ir, tad kaut kā es droši vien, ka tajā pareizajā vietā. Nu, man patīk policija, man patīk tas... tas viss, teiksim, tā godība, tas kārtīgums, pareizums, kas saistās ar to visu. Un, tas sistēma. Tas ir, nu, teiksim, varbūt grūti pateikt par sistēmu, bet nu, tas policijas vārds vienkārši, tas viss tāds, nu, teiksim, viss tas lēpnums, tur patriotisms, kas viss ar to, kas saistās, ka tu tur esi, teiksim, formu starps, un tas man viss tā uzrunā droši vien kaut kādā brīdī, un jā, un tad es aizgāju uz Valsts policijas koledžu, izstudēju, teiksim, to pašu zemāko līmenīti, kas ir. Esmu kļūst par, teiksim, pilntiesīgu policijas darbinieku, jebkurā brīdī, kad es izdomāju, teiksim, nē, es vairs negribu kamanām braukt un kaut ko vajadzētu darīt dzīvē, tad es varētu iet, teiksim, strādāt policijā. Un vēl joprojām turpinu, starp citu, studēju. Tagad vienīgais tagad kaut kādi pāris parādi, nu, ne pāris, bet vairāk kā pāris parādi ir iekrājušies, tā kā cerams, kad sveiki, cerams, kad man mazliet nāksiet pretī un palīdzēsiet un tiksim kaut kā ar šo visu galā, tā kā, jā, nu, tas tāds arī interesants fakts droši vien pa mani, kad es esmu izvēlējies tādu kaut kādu, teiksim, citu karjeru. Nu jā, vienkārši nu, pietiekami daudzi jau sportisti it kā ir tajā iekšlietu sporta klubā, kas ir zem policijas, bet tu... Tur ir robežsardze ugunsdzēs. Jā. Bet tu tur nonāci jau esot koledžas students. Tā sanāk, jā? Negluži. Es no sākuma es pabeidzu to koledžu un tad tikai. Mm-hmm. Jā, nu kaut kā tā man, nevis es tur, teiksim, gāju dēļ tā, lai es tiktu sporta klubā un saņemtu finansējumu no valsts attiecīgi, bet, nu, man patīk, kā es tev teicu, man patīk tas tu viss. Tu jau biji izmācījies es un tad iekļūties sporta jā, klubā. Jā, tieši tā. Jā. Tā kā tu no otras puses aizgāji. Jā. Kur tu sev redzi, teiksim, tādā policijas darbā? Izmeklētājs, vienkārši drošībnieks? Es pat nezinu īstenībā, kādas vēl tur tās speciālitātes. Droši vien ekonomikas policija vēl tur ir un vēl dažādas tās speciālitātes, kur tu vairāk sevi varbūt redzi? Grūti pateikt, gan jau, kad tagad varbūt tas ir kādreiz pienāks tās brīdis, ka vajadzētu iet strādāt, tad nu, gan jau, kad būs kaut kādā mērā jāieskrienās ar to visu. Nu, jo tomēr specifisks darbs ļoti daudz praksi prasa. Un, nu, praksi noteikti nozīmē vairāk nekā arī tavu izglītību. Nu tieši tā, jā, un vajag, teiksim, atrast to kaut kādu ritmu droši vien, un bet patreiz grūti pateikt, es atceros, kad kad es tur mācījos, tad es skatījos uz tiem džekiem, kas ir specvienībā tādi, to visi lieli, baigie naži, kā saka, vai ne, un tas man tā, teiksim, tā uzrunāt, un tas fiziskais tāds, kur tāds vairāk muskuļi arī nepieciešami, tā kā, nu, nezinu, kā man būtu tur, varbūt es iedomājos, ka tas man būtu tāds foršais un pareizais variants, bet tik, cik es interesējos, tad es atceros teica, ka, nu, kamēr tu sporto, tikmēr tu neesi mums, teiksim, tā interesants, jo to es saprotu, tur ir, viņi ir komanda un viņiem arī ļoti daudz no svar ir tas komandas darbs, taktika, savstarpējā komunikācija. Un mijiedarbība, visu, ko tā, katrs dara, visu tieši sistēmu. Tieši tā, tev jāpazīst savu kolēģi, nu, nezinu, tā kā sieva droši ir mājās vai kaut kā tā. Un tur ir tas visa tā, kā lai saka, esence tajā un interesantums, kad, nu, jā, un tas man tā kā, teiksim, tā uzrunā. Mm. Bet šobrīd arī tev ik pa laikam ir jābūt policijā, vienkārši tās ir kaut kādas veselības pārbaudes, vienkārši pārunas, kursi kaut kādi? Jā, nu pagaidām, nu ne pagaidām, nē, bet nu, patreiz ir tāda sistēma, kad jā, nu, kad par cik tu esi iekšlietu sistēmā,
tas ir atkarīgs vai arī ieņemamo amatu vai bez ieņemamā amata. Es esmu, teiksim, bez ieņemamā amata. Mans, teiksim, tā, mana darba vieta ir iekšlietu ministrijas veselības un sporta centrs. Un neskatoties uz to, ka, teiksim, es nestrādāju reāli policijas darbu, es man tā padās, ka es esmu sistēmā, man katru gadu ir jāiet tās veselības pārbaudes, kā tu ieminējās. Tas bija tieši tas iemesls, kādēļ tu man nesatika tajā treniņā. Jā, okay. Teiksim tā, jā, piezvanīja iepriekšējā vakarā un nu, teica, ka ir jāierodās. Un, jo tas arī bija brīdis tieši pirms es braucu. Mēs devāmies uz Amerikas izbraukumiem un tur ir, teiksim tā, nu, diezgan strikti. Nu, nevar tā, kad tu tur pasakai, man nebija laika vai kaut kā tā. Kā tu skaties uz policijas prestižu šobrīd? Nu, tu labi izstāstīji, ka tu, teiksim, tiešām esi gatavs arī saistīt savu nākotni, ka tev patīk uniforma, tev patīk patriotisms, tas lepnums, ko tu valkā to uniformu. Bet, nu, šobrīd jau ir dzirdētas arī tādas lietas, ka varbūt tas policijas imidžs ir pasliktinājies. Kā tu varbūt no tās mazliet jau iekšēnes skaties uz to visu? Grūti pateikt, cik daudz es te iekšēnē, bet šim tam es sekoju līdzi, protams, tieši pašo sociālajos tīklos un kaut vai ar to, vai ne, bet man jau liekas, ka kaut kā uzlabojās tā visa situācija, teiksim, kaut vai, nu, labi, tā cīkums varbūt, bet kaut vai tas pats vizuālais tās, nu, teiksim, to, kā kādreiz viss, teiksim, kad tu redzi uz ielas, kad brauc trafarētājs policijas transporta līdzeklis ar, teiksim, ja viņam sāniem ir uzraksts policija un tur pāris burti ir atlipuši, nokrituši un tu nevar saprast, kas tur īsti brauc, vai ne, un tad teiksim, tas jau tā, nu, patīkam ir uzlabojies šī situācija un jā, daudzas nevar tā īsti spriest droši vien par to visu, tas ir, teiksim, tik cik es pats redzu ar savām acīm un kaut ko varbūt es padzirdēju, bet nē, nu, svarīgākais, noteik, ka šajā lietā jāpasaka ir tas, ka ticēt tam, ko raksta tur sociālajos tīklos un tā tālāk, nu, principā nevar. Kad ļoti, ļoti jāfiltrē. Ja kāds tur kaut ko ļoti sāk kritizēt un sāk stāstīt kaut kādu savu pieredzi, tad tas viss ir jādala ar divi, ar trīs varbūt. Nu, tas noteikti ir, nu, teikt, es saprotu, runā par kaut kādu, teiksim, policijas darbinieku atsevišķu pieredzi. Jā, nu, kritiku, kas parādās ik pa laikam tajos pašos socmedijos, kas tagad, nu, valda tādā plašaziņas līdzekļos, ja, ka tu ieraksti, nezinu, kaut kādā X-ā kaut kādu savu vienu lietu, un tu vari saburt tādu īstu drāmu uz nedēļu, apmēram, mediju vidē. Latvijā visā. Nu jā, nu, protams, droši vien, kad ir, nevis droši vien, nu, skaidrs nav melos, kad ir tādi policijas darbinieki, kur ir, teiksim, saguruši no tā visu, un es vispār nestādos priekšā tādā ziņā, nu, ko viņš tajā brīdī izjūta, un visu cieņu tam cilvēkam, ka viņš noteikti savu visu dzīvi ir ieguldījis tajā darbā, un kaut kādā brīdī jau, nu, kaut kādi krēņķi varbūt ir uznākuši. Bet, nu, noteikti, kad sāpīgs jautājums ir atalgojums, visdrīzāk konkrēti es nevaru komentēt par to, bet nu jā, nu, tas noteikti ir viens. Un tas ir droši vien, ka nav arī tikai policistiem, tāpat arī ugundzēsēji un medicīnas darbinieki. Es domāju, kad, bet es ticu, ka situācija uzlabojās kaut kā, nu, es esmu tāds optimists kaut kādā ziņā. Tā kā, jā, nu. Es domāju, ka viena no tādām galvenajām lietām, kas ir mainījusies pēdējo, nu, es teiktu, 20 gadu laikā, ir tāda, ka šobrīd cilvēki, vairs, ja viņam vajag palīdzību, viņš nebaidās uz ielas redz policijas ekipāžu, aiziet, palūkt, izstāstīt savu problēmu un viņam arī palīdz. Jo, nu, es atceros savu bērniem, tur bez mazvē bija tā, ka tu redzi policijas, es nezinu, kā pareizi sauc to mašīnu, nu, bobiks. Jā, tā sauc, nu, un tad jābēg apmēram. Jābēg apmēram, bija krūmās jāslēpjas. Jā. Es tev sapratu, jā, nu, kaut kā man, es arī par šo tēstu citreiz domājis, un tad es sapratu, ka nepavēlti uz katrai mašīnai uz sāniem ir tā policijas emblēma, un apakšā ar maziem burtiem rakstīts mūsu darbs jūsu drošībai. Un tad cilvēkiem kaut kā ir jāsaprot, ka, nu, policists ir nevis tas sliktais cilvēks, kas, nu, tik sodīs. Nāk sodīs, ja? Izrakstīs to kvīti kaut kādu vai brīdinās un kratīs ar to pirkstu. Bet tas ir cilvēks, lai to palīdzētu. Un, nu, skaidrs, ja tu dari blēņas un kaut ko nogrākojies kaut kādā brīdī, tad viņš kratīs ar pirkstu. Jā, bet nu, tomēr vajadzētu uz to policijas darbinieku skatīties ar tādu tādām, nu, kā lai es pasaku, tādām acīm, kas Ir visas sabiedrības drošības dēļ. Jā, tieši tā. Tas ir tiešām. Kristā, kāpēc tu izvēlējies
ka tev ir jāiet mācīties. Nu, tev jau bija ļoti labs karjeras sākums un tā tālāk, un daudzsološais, un tur liela nākotne. Nu, taču varēja vienkārši koncentrēties tikai savai nišai, savam sportam, un kāpēc izvēlējies mācīties? Jā, sports tas ir kaut kas unikāls, ar ko tu nodarbojies, bet tu saproti, ka tas jau ar to jau dzīvi nebeidzās. Tomēr uzreiz pirmais, kas nāk prātā, tās asociācijas, kaut kādas traumas vai neveiksmes, vai tu kaut kādā brīdī varbūt arī izdedzi no tā sporta un saproti, ka nu, viss jāmet miers. Un liela problēma, nu, kā es to kaut kā saskatīju kaut kādā vecumā, kad, bieži vien ir tā, ka sportists, jā, viņš tos visus savus sporta gadus, teiksim, kamēr viņš ir labs sportists, ja viņam izdodas izsisties tajā pa tām sporta kāpnēm, tad jā, visi kārtībā, tu esi nodrošināts, tu esi teiksim, tur finansēts, tu esi paēdis, tev ir medicīna, tev ir apdrošināšana, tev ir slava. Tev ir slava, jā, visi tev redz, visi tev, teiksim, pamana kaut kādā veidā, vai ne, un visi labi uz to brīdi, un tajā brīdī es saprotu, ka nu, man kaut kā negribās tā, kad nu, teiksim, tas viss ir, un tad pēkšņi vienā brīdī varbūt, kad tad tu atopies, kā es teicu iepriekš to piemēru, kad tā kā no laivas izmests apmēram. Nu, pie sasists sils, jā. Nu, tieši tā, pie sasists sils, un tad tu sāc domāt un kasīt to galviņu, ko lai dar tālāk. Tā kā, un tad es vienā brīdī sapratu, nu, vismaz kaut kas, teiksim, jā. Plus vēl tas mans tāds kaut kāds iekšējais sauciens arī uznāca pēc tās policijas, un tad es to centos, teiksim, tajā kaut kādā, tas sanāk 2018. Gads, kad es iestājos. Olimpiskais gads tieši. Jā, tad pēc. Pēc Olimpiādu. Jā, februārī bija Olimpiāda. Jā, februārī bija Olimpiāda, un tad tajā vasarā es iestājos, un nodomāju, ka tāds solis jāspēr dzīvē. Un, bet tu jau neiestājies viens? Neiestājos viens, jā. Ar ko tu kopā iestājies? Tajā laikā bija kolēģis Kristens, tagad jau Rode. Divniekā ar Imantu Marcinkeviču brauc kopā. Un kaut kā mēs, jā, tā, kā lai saka, izdomājām, kad vajadzētu. Nu, nezinu, kāds bija tas viņa, teiksim, tas aicinājums, bet jā, mēs kopā, teiksim, tā, plec pie plec, tur lauzām to laiku. Kamēr mēs tur esam un kamēr sportojām, es atceros, no rīta bija 8:00 jābūt ierindā, tā ka līdz 4:30 vakarā, nu, pēcpusdienā un pēc tam treniņus, teiksim, taisījām, pēc tam tikai braucām vakarā, nu, cik no vakarā uz Siguldu, ap 6:00 bijām Siguldā un tad treniņš līdz kādiem 8:00 tur kārtīgas 2 stundas jānostrādā bija. Nu, bija visādi, bija grūti. Bet, nu. Nu, zinot Kristēnu, tad viņš ir mazliet, diametrāli pretējs tev. Viņš ir ļoti, manuprāt, tāds punktuāls, cik es viņu pazīstu. Un viņš, manuprāt, tev arī mazliet noteikti palīdzēja tajā sākumā ieiet tajā ritmā, ka tikos jābūt tur. Nu, patiesībā es varēs punktuāls, bet varbūt man vairāk izpaužas tā kaut kāda viegla prātība kaut kādā brīdī. Bet, nu, nē, tā jau es arī esmu nopietni cilvēks. Viens otru tomēr pavilka. Nebija tā, ka Kristians no sākuma tikai tevi vilka, jā? Kas, ko es atceros spilgt, kad viņš kaut kā man gribēja mazliet nostumt vairāk tos kaut kādus papīra darbus, teiksim, bija jāiet rakstīt visādi ziņojumi un jāiet pie vadības, teiksim, jāraksta par tām pašām. Jo tas jau nav tā, ka tu vienkārši skolā esi un aizej prom savu ceļu un aizbrauc un kavē. Tas ir darbs tajā brīdī. Tu esi tikko kā tevi uzņem koledžā, tu esi dienestā, un tas ir valsts darbs, un tev ir, teiksim, nu, visas slimības labs, visas kaut kāda bezalgas atvaļinājuma, un viss šitā lieta, vai ne? Un pie katras kavēšanas, tu teiksim, bija reize, kad mēs kavējam tās lekcijas, nodarbības, un tas nozīmē, ka, ja tu brauc prom, tu kā brauc prom no darba, un tu, kā tu vari aizbraukt prom no darba, un līdz ar to jāņem tur kaut kā tie paši bezalgas atvaļinājumi, kā es pieminēju, tur komandējumi, un kad mēs braucām uz ārzemēm, mums teiksim, rakstīja, ka komandējums, tā kā tas ir, un jā, tāpat, nu, es atceros, baigi bija, ja es tagad, pieņemsim, tev stāstu, šeit es nevaru iedomāties vēlreiz kaut ko tādu iziet cauri, un tāds kaut kas neiespējams, bet jā, nu, mums ļoti daudz palīdzēja ar padomiem visādiem, un tiešām nāca pretī, un tā kā bija foršs laiks. Kā tev ģimene skatījusies ir uz sportu? Tomēr mamma arī olimpiete ir, tēvs ir ļoti liels arī sporta fans, vēl aizvien.
viņi tevi dzīna uz sportu, jo cik es atceros jūsu karjeras pirmsākumā, pirmsākumās tev un Kendijai, tad nu, jūs vienmēr tajās intervijās kaut kā nu, varēja spriest pēc tā jūsu stāstītā, ka neviens baigi uz to sportu jūs nezina. Jā, tur bija orientēšanās, bija kaut kādi floorbola, ko jūs tur spēlējāt, bet tā baigi jau nemaz tam mamma un teica, jūs tajā sportā nevirzīja. Jā, es biju floorbolis, mās vārtos stāvē no sērijas, nē. Akstos, bet jā, nu kā tu teici, tēts liels sporta fans. Droši vien jau, kad ja tu fano par to sportu, es tas sporta entuziasts, tad jau droši vien, kad viss tavs dzīves laikā nekas nemainās. Un tu, vēl tagad atceros, mēs mačos bijām Oberhofā reizi pagājušajā daļā. Un Rastar Gujevs izcīna medaļu. Un ģimenes čatā ir yes un īkšķīš augšā un viss notiek, tā kā, nu, tas tā forši. Tas tavs dzīves stils, nu, protams. Tieši tā, un kā tu pieminēji par to bērnību, visu, kad, jā, nu, tiešām tā bija pagāja viss sportā, principā, cik es sevi atceros, tad neko citu īsti neesmu darījis, tikai kā sācis uzņēma kursu tajā sportā un skraidīja, un tavs pieminētais floorbols, futbols un orientēšanās. No orientēšanās, laikam, pirmajā vietā, tas ir tāds, nu, ko mēs ar māsu tiešām tā nopietni. Cītīgi. Jā. Nu, cik nopietni tajā līmenī jau var, bet nu, jā, mēs katru nedēļu braucām pa Latvijas kausa posmēm, un man liekas, ka bērnībā visus mežus izbraukājām, kur tik es neesmu bijis. Tā kā, nu, tas ar tā forši, tu var apbraukāt Latviju, iepazīt dažādas vietas, pie dabas tas ir veselīgi un vispārējais. Tā kā, nu, tas ir tiešām tāda, vēl joprojām tāda sirdslieta orientēšanās sports. Un bija posms, kad es biju vispār, teiksim, kaut kā aizmirsts par to visu un nebrauc un tā, bet pēdējos, teiksim, 2-3 gadus es jau tā varbūt ne uz visiem tiem Latvijas kausa posmiem aizbrauc, bet, nu, uz pusi varbūt sanāk, jā. O vēl aizvien, jā? Vēl aizvien, jā, vēl aizvien. Tas tīri tā priekš manis, man ļoti patīk kaut kā interesanti, man varbūt tās, teiksim, tukšu pliku krosu skriet nevisai patīk, bet ar to kārti rokās pa to mežu, jā, paskriet, tas ir kaut kāds kaivs priekš manis. Es nezinu, man grūti to noraksturot, bet nu, kaut kā tā ir. Un tad tev pirmkārt ir tas fiziskais, tu skrien, tu kusties, tu esi aktīvs, plus vēl tev ir jādomā, tev ir tā kārti rokās, kas, manuprāt, arī ir tāds, teiksim, plus, nu, jebkurā dzīves situācijā un jebkuram cilvēkam, manuprāt, tu attīsi savu to smadzeņu podiņu kaut kādā mērā, vai ne, un nu, mīnus grūti saskatīt šajā visā. Es arī agrāk orientēšanās mazliet nodarbojos. Mēģināja. Un, nu, kā jau skolas laikā mums bija tas pulciņš, un man tas noderēja pirms 2 gadiem, manuprāt, bija Eiropas čempionāts Tukuma apkaimē. Un toreiz mēs filmējām, es atceros, mēs braucam, es to karti esmu atvēris telefonā, es skatos, o, šeit būs tūlīt punkts, ok, labi, piestājām, nu, tur jāpiet kaut kādu pāris kilometru mežā iekšā, lai to punktu atrast. Neko, mēs stāvam pie punkta, gaidām, ka tie orientēristi nāks, nu, skrien tādas trīs sievietes, vien tā paskatās uz mani. Viņa tā pajautā man, a, tu ārā tiks no šajienas? Es uz viņu paskatos, tā taču tā sievieta, tā skolotāja, kas man mācīja orientēšanos. Un es viņai saku, bet jūs taču man apmācījāt. Viņa tā skatās mani, a, jā! Tu lūdzu, arī tas noderēja. Tu redzi, forši, ka tu atceries kaut ko tādu. Nu tev noderēja, vai ne? Jā. Nu, redzi, nu, tad jau viss kārtībā. Tev, pats jau pieminēja, tu te auguma apreses. Fenomenāls. Jo, kad tu ienāci 11 gadnieks lielajā sportā, tu biji, principā, fiziski spēcīgākais vīrs Latvijas kamariņu sporta izlasē. Nebija? Nu, man liekas, ka bija. Man liekas, ka bija. Vismaz pēc tam visam augam apresēm. Nu, kurienes tev tas dabiskais spēks? Grūti pateikt. Nu, grūti arī pirmkārt pateikt par to spēku, cik man viņš ir. Bet jā, nu, kaut ko es varu izdarīt, teiksim, svaru zālē. Un, protams, tas ir augums arī ir tas plus, kas man to droši vien atļauj, jo, nu, jocīgi būtu, ja ir tāda auguma svaru, tad, teiksim, tur 80 kg no krūtīm varētu spiest. Bet, nu... Nu, cik tu vari tagad? Nu, kāpēc vispār ieminējos par šito? Jā, mēs zinām, mums tā sporta specifika, kad... Jūs lielam svarai nestrādājat? Mēs ļoti reti, kad strādājam uz to maksimālo spēku, uz to... pilno, teiksim, to spēka potenciālu, bet es domāju, savus 120 kg es varētu
Varbūt mazliet vairāk, bet kaut kā neesam tiešām gājuši uz maksimumiem. Un tas arī mūsu sportam nav īsti vajadzīgs. Vairāk mums ir tas ātrumspēks, eksplozivitāte un ātrums. Paskatoties to brīdi, kad tu ienāci Latvijas kamariņu sporta izlasē, bija vēl tāda vecā treniņa metodika. Tad pagāja pāris gadi, ienāca Mihails Arhipovs, un tad jūs sākāt strādāt vasarās tā, ka zilsgarnācija jums tur dažiem griezās. Ja tu sevi salīdzini, kāds tu biji tajos 17-16 gados, ja, ka tur arī jaunatnes olimpiādē bija otrais, ja pareizi atceros? Pirmais. Tu biji, tu fiziski biji labs, vai tas vienkārši bija uz taviem fiziskajiem dabas dotiem talantiem? Es domāju, ka tajā brīdī vairāk uz to dabas dotām augums, svars un tas ķermeņa aprises. Tas jau tāds bērnu vecums vairāk vai mazāk. Labi, man tur bija 18 gadi. Laikam tikko bija palikuši, bet tas jau tāds, to turpina attīstīties droši vien. Es atceros, ka es biju vienkārši galvas tiesu pārāks, teiksim, augumā, kaut vai tajā pašā svarā. Es tur man jau 18 gados, cik man bija tas svars, kaut kādas 110 kg varētu būt. Wow. 105 vismaz bija, vai ne? Pārējie, ko tu vari tur salīdzināt? Varbūt kāds retais bija tā kā es, apmēram. Man liekas, ka tagad es teikšu, ka es esmu smagākais un garākais, tad droši vien, ka es samelošos, bet top 3 es vēl joprojām turos, un tā jau priekš manis tikai priekšrocība droši. Tev tas tajos 16-18 gados deva ļoti lielu priekšrocību pret konkurentiem. Jā. Tagad tev tas vispār dod kaut kādu priekšrocību pret konkurentiem šajā sporta veidā? Tajā brīdī es varēju vēl uz masu ņemt, teiksim, es biju tur tos 20-30 kg smagāks par savu tiešo kaut kādu konkurentu, bet tagad tas tik lielu lomu vairs nespēlē, protams, tas ir plus. Tu esi smagāks, tu var atrāk droši vien iet pa to trasu lejā. Inerci lielāk vienkārši, jā? Jā, kaut kā tā, jā. Kaut kā tagad droši vien, kad īsti tas vairāk tā nespēlē, vairāk jau tā meistarība un tehnika un viss tajā top līmenī, tas jau ir tāds bišķi cits stāsts. Mm-hmm. Bet, protams, jebkurā gadījumā tas ir tikai plus, un ja tu vari ar to savu svaru kārtīgi apieties un izraut startu, un neesi tīzels, pieņemsim, trasē, tā kā, tas ir ļoti svarīgi. Par tevi dzirdēts, ka tu arī esi viens no tiem cilvēkiem, kurš ļoti ātri var uztrenēties, bet arī ļoti ātri tev tā trenētība pazūd. Teiksim, ka tev arī tauku kārtu uzaug un tā tālāk, ja tu neko nedari. Tas ir iemesls varbūt arī, kāpēc tu mēģini visu laiku to pašu orientēšanos ik pa laikam. Kad tev ir brīvs laiks, lai tu visu laiku būtu kustībā? Kauns teikt, laikam, jo profesionālam sportistam droši vien, ka vajadzētu par kaut kādu svaru vai ēdienkartu padomāt kādreiz vai ne, citreiz tiešām, jā, ir tā, ka paslīd tā kā gribas to burgerītu apēst, teiksim, diez vai ka kāds vieglatlēts vai sprinters, teiksim, kādreiz dzīvē ēdīs kaut kādu burgerītu. Skaidrs, visi jau tikai cilvēki, vai ne, visiem gribas kādreiz, bet mūsu sportā tas tik lielu lomu nespēlē. Un jā, kā tu teici, man nav problēmas uzņemt svaru. Un nav arī, teiksim, problēmas nomest, tā kā, jā, kaut kādā pareizā virzienā to aizbrauc ar to, bet, protams, skaidrs jāsako līdz tam savam ķermenim, un ar to man, teiksim, problēmas kaut kā nav. Tu jo esi iepazinu savu ķermeni un apzinies, jā, es zinu, ka tev vajag tev tā un tā. Jā. Mihails Arhipovs to iemācīja vai pats saprati? Arī gan pirms Mihaila Arhipova ir... Tie cilvēki, kuriem ir strādāts iepriekš, protams, tevi iegulda to darbu un arī, teiksim, ar tevi strādā vienā komandā, lai teiksim, izspies no tevis to maksimālo to potenciālu. Un tad jau, es atceros, jau junioru vecumā tas viss sācies, tiklīdz tas ir aizgājis kaut kad ļoti, nopietnā līmenī tas ir bijis visu laiku, teiksim, arī jauniešu vecumā tas tās pašas jaunas olimpiskās spēles, bet tā, ka tas ir iegriezies vairāk, teiksim, tādā junioru līmenī, tā, ka tu jau sāc jau skatīties uz to lielo skatuvi, tad droši vien, ka tajā brīdī kaut kā tas ir sākušas tās lietas nedaudz grozīties citādāk un par kaut ko tādu vairāk aizdomāties. Bet daudz to nav sapratuši un mēģinājuši dzīvot uz to dabisko doto talantu un ir apdzinājušies ļoti. Kā piemēram mēs kaut kādu laiku, teiksim, arī junioru vecumā, tad kaut kādā brīdī tad tu saproti, kad nepietiek vien tur ar teiksim,
kādu piemēru varētu pateikt, nu, nobraukt pa trasi lejā, vai ne? Tev arī vasarā, teiksim, jātrenējās. Šo man satrast stāst arī Riks Kristens Rozītis. Arī viņš junioru vecumā brauc pa pirmajām vietām, un viņš mazliet vecāks par tevi ir. Un tā trenētība, tur tās vasaras sākās, kad viņam jau bija 25 gadi. Jā. Un viņš teica vienkārši pavēli. Viņš vairs nevar atgūt to, ko viņš nav ielicis tajā junioru vecumā. Viņš trenējās, mēģina, bet viņš nevar to startu dabūt vienkārši, tāpēc, ka visu to laiku viņš dzīvoja tikai uz savu talantu. Un nebija cilvēks, kas viņam pateica priekšā, ka nē, vajag to un vajag to darīt. Tā ir, jā. Nu, viņš ir tāds pēdiņā superīgs piemērs šim visam, kad tā, diemžēl, bijis, ka, kā tu saki, kad kaut kādā brīdī tas viss palika pa vēlu, visu laiku bija tikai potenciālais Rozītis, perspektīvais Rozītis, kā es atceros, viņš arī tos vārdus atcerās, kā vienmēr pa viņu teica, vai ne, izteicās, perspektīvais Rozītis, jaunais Rozītis un tā tālāk. Bet jā, nu tad kaut kādā brīdī vairs pienācis laiks, ka vairs nav tik jauns Rozītis un nav tik perspektīvas droši vien, bet nu jā, nu, bet viņš ir superīgs cilvēks un tagad viņš strādā ar bērniem, liek savu zināšanas, liek savus pūliņus iekšā mazajos censoņos, kas tikko uzsākuši savus kamiņu sportistu gaitas. Un skatoties ar uz to, ka ar kādu deksmu viņš to dara, tad jau pašam jau gribētos nākt trenēties pie viņa. Tā kā viņš paviesojies arī mūsu LTV raidījumā bērniem Bardeks Bēniņos. Redzēji vai neredzēji? Neredzēji, diemžēl. Nu, tur arī varēja ļoti labi redzēt, nu, kā viņš strādā. Prieks skatīties. Jā, tik cik es esmu no malas novērojis tur. Pirmkārt, pirms treniņa visi nostājušies vienā līnijā, pēc augumiem apmēram. Jā. Nu, varbūt tas ir tādu, arī tādu humoru piestienu, bet nu, tomēr treneris redz, kas ir ieradies uz treniņu. Droši vien, ka trenerim ir kaut kādi pāris vārdi, ko viņš vēlās pateikt saviem audzēkņiem, tā, lai nebūtu kaut kāds bārdeks, jo parasti jau, nu, tie mazie jau, ko viņi dara, atnāk uz treniņu, viņiem tur ir hi-hi-ha-ha, un viņi skrien apkārt, tā kā ūdenzāles trinās, vai ne? Un tad vienā brīdī viņus nostāda viss, teiksim, tā lietas viņiem saprast droši vien to, kad ir sācies treniņš, nav vairs nekādas tur akstīšanās, un tas ir tāds, nu, nesakot vairāk, es droši vien, kad arī ir kaut kāda līdzīga pieeja, tam visam uz to visu skatītos, un man patīk tas, kā viņš dara, un es arī dzirdējis no daudziem citiem, kas mums te ir Latvijas kamiņu sporta saimē, par to viņu pieeja, kad ir prieks skatīties, un arī no vecākiem labs atsauks un bijis. Kā nu, kārtējais pierādījums jau ir tas, ka nu, pats pamats. Nav obligāti jāizaudzina tev čempions, bet tev ir jāizaudzina labs cilvēks, un sports tieši tomēr tā. To disciplīnu iemāca. Tieši tā. Nevar hi-hi-ha-ha visu laiku būt, ka tomēr vajag būt arī disciplīnai. Tā ir, jā. Bet man vēl citreiz līdz šim brīdim tas hi-hi-ha-ha sanāk. bet jā, nu, ir jau labi. Kristāri, šī nedēļa paiet Ukrainas kara gadazīmē. Divi gadi ir pagājuši kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, pilnmēroga iebrukumā. Kas notiek jums kamaliņu sporta pasaulē? Runājat, nerunājat par to, vai Krievi var atgriezties pie kādiem noteikumiem var atgriezties, vai šobrīd, kad nu, ir jau jā, nu, divus gadus, principā viņi vairs nestartē, ka principā visi ir aizmirsuši jau pa viņiem. Jā, sestdien aprit bēdīgi divi gadi. Man dzimšanas dienas, ar citu, arī. Tāpēc es atceros tā, ka bija tāds pamodot dzimšanas dienā un tāds Kas notiek? Jā, tāds šoks kaut kāds. Nu, bet cik es kaut kā tajā visā nebija iedziļinājies līdz tam, kamēr tas reāli notika, bet bija dzirdējis tikai kaut kādas runas par to, atceros, kad Ķīna olimpiādē tas skeletonists ukraiņu kaut ko finišā, teiksim, bija ar lapiņu rokās stāvē. Jā, Kariškevičs, viņš ir viens no skaļākajiem tādiem nu, Ukraiņas aizstāvjiem starptautiskajā arēnā, jūsu nu, jā, kaut, līdzīgās sporta veidos. Viņam tur nav to vāru vai kaut kas bija pateikts un jā, un pat tajā brīdī pat neiedomājies, ka kaut kas tāds varētu notikt. Nu, vienkārši neticēja kaut kā laidgi rausi, bet tas jā, vien pierāda to, ka kaut kā neesmu tam visam sekojis līdzi. Un jā, nu, teiksim, runājot kamiņu sporta kontekstā, protams, Ukraiņas sportisti mums ir, viss kārtībā viņi brauc, cīnās, rāda rezultātus un startē. Bet, teiksim, runājot par Krievijas pusi, cik esmu kaut kur redzējis, tad tikai turpinu braukt pa savu vienu trasi, kas viņiem ir, aizved tur kaut kādus savus čempionātus kausus un
Un, nu, dzīvo vienkārši savu dzīvi, nu, droši vien no sērijas, lai nav karā jāiet vai kaut kā tā. Nu. Mm-hmm. Un, jā, nu, diezgan bēdīgi tā visa situācija izskatās kopumā. Nu. Es atceros, ka kolēģi, ja pareizi atceros, tas pats Kristens Rode, manuprāt, savulaik stāstīja, un arī Riks Kristens Rozītis, ka pietiekami labas attiecības esat bijuši ar Semjonu Paviļčenko. Un tā tālāk. Tev bija ar kādu no krievu sportistiem, kamēr viņi vēl startēja un nebija vēl karš, jā. Tādas attiecības? Esat tagad kontaktējušies kopš kara sākuma? Attiecības bija labas, jā, bet tagad nekāds kontakts nav. Nu, iepriekš arī nebija tā, ka tur sirds draugi un mēs kādam tur zvanītos vai rakstītu ziņas, bet, bet nu, līdz ar šo visu briesmīgo notikumu, tur bez variantiem, kad nu, nav nekādas saziņas vispār un ar to, kā lai saka, pusi. Nu, šobrīd, teiksim, arī tādā starptautiskajā kamaneņu sportā, ja tu parunā ar visiem pārējiem saviem konkurentiem, tad principā neviens par to nerunā, ka vispār pat neapsver, ka varētu būt tāds variants, ka viņi varētu atgriezties arī sacensībās, ja? Grūti pateikt man, jo es atkal kaut ko dzirdējis tādu, kad gan jau kaut kāds brīdis pienāks, kad viņi atgriezīsies tikai, kad tas varētu būt. Pirmkārt ir jābeidz karš. Tieši tā. Un tad, kad to līdz, līdz tam jau nekas nenotiks. Un es domāju, ka varbūt, pat ja tas karš varbūt nebūs beidzies, bet teiksim, pienāks tās olimpiskās spēles. Kaut, es esmu dzirdējis, ka varbūt tas no soka puses atkal tur, nu, kad varētu viņi kaut kādā brīdī atgriezties. Nu, kad viņi pieļauj par tā domu, teiksim, un ja tu tajā brīdī sāc par to domāt, tas nozīmē, ka jau ir tiešām, nu, kaut kas jau... Kaut kādas iestrādes jau ir. Kaut kas, jā, nu, jo cik es ticu, ka tur droši vien ir naudas jautājums, gan jau varbūt tās arī. Nu, tur ir liela nauda. Protams. Labi, olimpiskās spēles, Parīze ir šogad, vai tu zini, kur ir nākamās ziemas spēles? It kā Itālijā vajadzētu būt. Kurā trasē būs? Labs jautājums, viņiem laikam gads vēl palicis, līdz viņu vajadzētu nodot eksploatācijā, kaut kā tā laikam. Mm-hmm. Un, vai, nu, kaut kā tā, jā. Un, lai vispār uzbūvētu to trasi, jo, principā, viņi jau nav. Nu, viņi nav, fiziski jā. Viņi nav. Viņi fiziski nav, viņi tikai uz papīriem ir pagaidām un domās un cerībās. Kāda tur varianta ir, ko tas dzirdējis? Paspējis savest kārtībā to veco kortīdes trasi? Zini kā, es pateikšu tā tev, kad... Tas ar tā, caur tādu forši, caur tādu humoru. Mēs Altenbergā, tā kā bija pasaules čempionāta laiks, mēs ar Itāli Dominiku runājām. Viņš teica, ka pēc sezonas brauks palīgāt džekiem būvēt. Tā kā, nu, droši vien, kad viss skaidrs ar to, nu, kad pašam jau arī nedaudz uzjautrinoši viss šis stāsts liekas, kad, nu, bet, nu, gads laiks džekiem, lai raujās. Bet esmu dzirdējis tieši tā, nu, kamaniņu braukšanā jums ir ļoti izteikti, ka Itāļi nāk no Tirolas daļas, ka viņam dzimtā valoda visiem ir vācu, ka viņi būtībā par šo visu, ko Itālijas itāļi ir dabūjuši gatavu, mazliet smejās, jo tie tirolieši itāļi, viņi saprot, ka nu, tie dirvidi itāļi nespēja to izdarīt. Nu, es domāju, ka viņi pasmējās varbūt tajā brīdī, tad kad kāds cits smējās, zin kā, tā paspēlējot varbūt līdzi, bet droši vien savā sirdīs viņi nu, tomēr itāļi, un viņi tic gan jau, kad, un, nu, tur jau nav varianti, tur jābūt, taču, nu, jābūt trasē, brauksim un būs viss kārtībā, bet jā, kā tu pieminēji, kad reti kurais vispār itāliski māk runāt, un tikai treneri, man liekas, pārsvarā. Jā, jums tas ļoti izteikti, kamanī sportā ir, ka tiešām, principā, visi ir vātiski runājuši itāļi. Tā. Kā tu pavadīji to laiku un kā sako līdz tam, kas notika ap Siguldas trasi, kad atkal Sigulda kandidēja kopā ar Stokholmu uz Ziemas olimpisko spēļu rīkošanu? Tur es atkal ieslēdzu to savus jaunības gadus, neiespringu vispār. Tiešām vispār? Jā, vispār skatījos uz to no maliņas, tā, kā tur tās lietas grozās un kur viņas tā kā, teiksim, tā aiztecēs tas viss. Tāpēc... Es pat īsti nepaspēju, teiksim, sapriecāties un sabēdāties, kad, nu, kad, jo tas likās viss tik īsti, tas laika posms, kad it kā izziņoja, kad jā, mēs kandidēsim, ka būs visdrīzāk vai ne, tur, un jau sākās jau bez mazā jau tur tā budžeta dalīšana jau, kad, un cik tā trasa maksās, visu šās runas, bet es tur tajā visā nelīdu iekšā. Es saprotu, ka man ir lietas, kas, uz ko man pašam ir jākoncentrējās, tas kamniņu sports, un
Nu, es tā piegāju tam, kad ja būs, tad labi, ja nebūs, nu, tad nebūs un brauks kaut kur citur droši vien. Tu, Kristar, esi bijis visās pasaules trasēs. Kāda izskatās mūsu Siguldas trase? Nu, tur bija par 48 miljoniem un pat vēl vairāk tur tās summas uzauga, ka rekonstrukcija ir vajadzīga. Kā tu skaties uz Siguldas trasi? Tāda rekonstrukcija liela ir vajadzīga vai mums šī trase ar tu, nu, šī brīža situācijā ir laba līmeņa trase? Kā mēs izskatāmies uz pasaules skatuves? Vai ir vajadzīga trasta jautājā? Nē, ne, vai ir vajadzīga, bet vienkārši tas remonts lielais. Vai ir vajadzīgs? Vai mēs varam šobrīd ar to trasu, kādu viņi ir, vēl turpināt? Nu, mēs varam turpināt, bet cik ilgi jautājums? Protams, kaut kādas gribētos, lai būtu tāds nedaudz svaigāka elpa tam visam pasākumam, bet es saprotu arī to, ka tā trasa mums tāda specifiska būva diezgan, un tur ir, es nezinu, es pat nestādu uz priekšā, kas tur ir jāizdara, lai, teiksim, viņu kaut kādā veidā tur nu, uzlabot jau vienmēr varētu, bet prātā nāk tas, ka tur ir tas septītais stāvs, no tā, kur mēs startējam, tāpat arī visi bobi un kā visu to… Starta māja, tā ir vienīgā principā trasa pasaulē, kur tāda starta māja. Jā, kur tu iekāp liftā un brauc uz sesto stāvu ar savām kamaniņām un brauc no jumta principā gandrīz. Bet nu tas arī tāds vienīgi, kā tu teici, vienīgā trasa vispār pasaulē. Pasaules apkārtējā tā man protams vienīgā, man jo pārējās visās tur tā visa starta zona ir, nu, zemes līmenī. Nu tāpēc ka atļauj tas dabu un relīvs, jā, tieši tā. Bet protams, vienmēr jau var kaut ko uzvaršināt, tur nomainīt, es nezinu, tur jumtas kaut kādas vai labiekārtot tur apkārtni, tur kas jau tā diezgan paguras izskatās un novecojas. Viss kaut ko jau, protams, kur. Bet, teiksim, tā trasa ziņā, kā viņa priekš manis, kā viņa funkcionē, teiksim, personīgi, mans viedoklis, kad visi ļoti labi. Ledus trasē ir perfekts. Vienmēr bijis perfekts. Jā, tieši tā. Kristēr, mēs jau gandrīz stundu runājam, un es tev nevienu jautājumu par kamariņu braukšanu neesmu paprasījis. Video. Bet nu, nākamie divi pasaules kausa posmi noteikti tieši Siguldā. Ko tu gribi no šiem diviem posmiem sagaidīt? Tā jau droši vien, kad ir pašam ar skaidrs, ko es gribu. Es ar to savu nebeidzamo maksimālismu eju uz to un skatos uz visu to savu sportu un sporta karjeru. Man vienmēr tie mērķi bijuši augstākie. Un, jā, varbūt skaļi teikt, bet nu, tā ir. Man nav nekad bijis interesanti vienkārši tā aizbraukt, pavizināties. Un, kā tu gribēji, lai es aizbraucu dabu, pavērot kaut kur, jā, vai, nu, kad jautāji, kad, vai sanāk tā apstrīties kaut ko. Bet jā, nu, vienmēr es braucu ar tādu vienu domu, cīnīties pa medaļām. Un šo pašu domu es arī noteikti, kad iešu Siguldā uz startu. Jā, mājas trase, it kā priekšrocība vai ne, bet tāpatās es apzinos, ka nu, ļoti daudziem patīk Sigulda un ar nepacietību gaidu šos pasaules kausus. Kā atkal jāpamina Dominiks, kad Oberhofā mēs tagad tieši pirms sprinta, viņš man saka, Kristers, one more run and then we going home. kā, tad es sapratu, nu nevis sapratu, bet es jau zināju, ka Sigulda arī viņam ļoti patīk. Tur nav tā, kad atbrauks aparjots un notika kalns gāzīs. Ledus ir slidens, vienmēr par to sev atgādina un ir jāizdara savus darbiņus maksimāli labi un jāsakārto tās lietiņas visas, varbūt, kas ir līdz tam pašam braucenam, tā lai tu varētu, teiksim, kaut ko nopelnīt, tādu foršu un spožu. Kristēr, es pašās sarunas sākumā tev pieteicu, ka titulātāko kamariņu braucēji Latvijā, tu tā arī uz to repliku neko neatbildēji, speciāli to pateicu, gaidīju no tevis, ka tu kaut ko pateiksi. Nu, pat ja tā ir, tad es kaut kā, nu, ir. Bet tas individuālais olimpiskais medāls ir vajadzīgs, lai tu varētu sev uz plecu pateikt to un pateikt, jā, es esmu. Nu, zin kā ir, man laikam kaut kā tā galvā tā doma, ka, nu, pat ja būs tā medaļa vai nebūs, es, nu, teiksim, ja viņa būs, ja šajā kontekstā, tad, nu, manu to kaut kādu cilvēka būtība droši vien tas nemainīs nekādā veidā un pat ja tā būs, tad nu, forši kaut ko esmu izdarījis dzīvē un turpināšu darīt kaut kādas tās, to meklēt to savu sūtību kaut kādu šīs zemes, vai ne, ja tā var izteikties filozofiski, bet nu jā, nu, tādā ziņā jau patīkam, kā tu, ja tu tā sāki man, ka tagad. Es par to nezināju, man liekas, ja godīgi. Nedēļas nogalē Siguldā, un tā skaitā, nu, Latvijā un arī Siguldā soli pat plus 10 grādus. Kaut ko tādus redzēju. Jā, nu,
tie būs svētki gan skatītājiem, plus 10 grādos, it kā jau ļoti jauki vērot sacensības, bet vai jums tie arī būs tādi svētki, vai tas būs mazliet mocības? Tas ir labs jautājums. Te vajadzētu man māsu pasaukt, padiskutēt par šito jautājumu, jo viņi man, tā kā, nezinu, grigaļa vietā varētu iet ziņas vadīt. Viņa tur baigi pa tiem laikapstākļiem iesprings. Nu, tas ir tā, protams, caur joku, bet es viņu vienmēr audzinu, kad nevajag. Nu, kā ir, tā ir. Nu, neko nevar ietekmēt. Un, tā, diemžēl, ir. Nevajag skatīties uz tiem laikapstākļiem. Vajag, teiksim, tā izdarīt no sevis to labāko, ko tu vari tajā brīdī. Un, nu, citreiz ir tā, ka jā, nu, kā sastājās, teiksim, tā. Nu, stulbi jau izklausās, bet tā, diemžēl, citreiz ir tāda laikapstākļu maču tie sauktie. Un, bet, visiem jau ir tas tie laikapstākļi vienādi un atkarīgs no tā, kā tu sagatavojies tam vienkārši. Tas ir tās lietiņas, ko mēs nevaram ietekmēt šajā sportā. Paldies, Kristēr, ka atnāc pie mums ciemos veiksmi abos divās pasaules kolas posmos Siguldā. Paldies, Andri.